Izmēdam pšenici, dajte nas polici, izmēdam pšenici. Skanīgi Ukrainas iesmu pavadībā Saeimas deputāti un darbinieki šodien sūtīja savas labās domas Ukrainas bērniem, apliznojot piparkūks. Uz mirkli pie viņiem piestāja valsts prezidents, kurš gar Saeimas nāmu devās savās gaitās. Varat pieņemt darbu, bet Mieriņas kundze ir 90% no... Nevērtējiet kritiski, bet ar mīlestību, ar sirdi un mazu sveicienību. Parlaments cik decembri vienojas Ziemassvētku labdarības akcijā, sarūpējot svētku dāvanas bērniem, kuriem īpaši nepieciešams atbalsts. Bērni, kas ir jau cietuši no šīs karadarbības, un viņiem tika sarūpēts viss tas, ko viņi lūdza. Tātad ciltās drēbes, apavus, sporta apģērbus un, protams, arī pārtiku. Sarūpētos ziedojumus uz Ukrainu nogādās mikroautobus, kas līdz šim kalpojas Saeimas vajadzībām, bet tagad tiks nodots Ukrainai, lai nodrošinātu karavīru rotāciju. Fronti Černihivas apgabalā. Uz Ukraiņu 9-vietīgu autobusu nogādās Twitter konvojs. Viņš tur ir ļoti nepieciešams. Pats busiņš nonāks arī Černihivas apgabalā bāzētai kardaļai, vienai, kurā viņi izmantos rotācijām karavīriem uz un no fronti. Plānots, ka autobuses gala mērķis sasniegs īsi pirms Ziemassvētkiem. Mandara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.